Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizs laiks 7. Ja kādam šis ir brokastu laiks, labu apetīti. Par laikapstākļiem, tad šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums un gaisa temperatūra pat laba noplus 14 līdz plus 18 grādiem. Valdošais lēns dienvidu austrumu vējš. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet ir gaidām arī nokrišņi. Tie skars vispirms valsts austrumu daļu un pēcpusdienā vietām Latgalē iespējams arī spēcīgs pērkona negaiss ar brāzmainu vēju, bet dienas gaitā arī citviet valsts rietumu un centrālajā daļā var īslaicīgi uzlīt. Diena vēl saglabāsies karsta šodien, un tā būs robežās no plus 24 līdz plus 26 grādiem Latgalē līdz plus 27. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā rīts bija saulēns, bet šobrīd mākoņu daudzums palielinājās, gaisa temperatūra plus 16, plus 18. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet pēcpusdienā arī Rīgā iespējams īslaicīgs lietus un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 24, plus 25.